lācis arī ir mežā. Man atnāca čals ar zāģi. Uzspēlēsim spēli, kurš ir veiklāks, tu vai lācis. Ieklausieties, tas ir arguments. Ir vīrs ar citu nazīti. Jā, un tad lentenis sveiki, un jūs dzīvojat kopā. Nu, viss, kas nepīkst, ir ēdams. Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treili. Šau garā! GPS Pro. GPS Pro sāka savus gaitas kā neliels veikals, kurš specializējās tikai automobiļu navigācijas sistēmu pārdošanā un par šīm ierīcēm noteikti jau tolaik zināja praktiski visu. Tā arī radās nosaukums GPS Pro. Tas skaidrojas pavisam vienkārši. GPS tā ir tehnoloģija, ar kuru tiek strādāts katru dienu un kur ir sastopama lielākajā daļā no precēm. Pro tā ir attieksme pret darbu, jo ik viens veikalā zina visu par savām precēm un vēl vairāk. Tur strādā atsaucīgi un zinoši speciālisti. Šobrīd GPS Pro sortimentā ir jau vairāk kā 10 preču kategorijas, tādas kā viedpulksteņi, droni, sporta kameras, ehalotes, gudrās mājas risinājumu un preces medniekiem. Medniekiem tiek piedāvāti binokļi, termālās kameras, tēmekļi, sarkanie punkti, GPS siksnes medību suņiem, rācijas un daudz kas cits. GPS Pro veikals atrodas Rīgā. Tirzniecības centrā Bolero blakus tirzniecības centram Spice, Lielirbas ielā 27. Papildus informācijai ielūkojies mājaslapā www.gpspro.lv. Tā, dārgie draugi, sveiciens visiem. Šodien mēs, kopā ar Indulu, Linda, esam aizlaiduši atvaļinājumā nelielā pēc viņas CIC, lieliskā pasākuma. Jā, viņai noteikti vajadzēja atpūsties, jo darba bija daudz un pienākumu daudz un atbildība arī liela. Jā, protams, jā. Baurotāji var neatpūsties, bet viņiem ir 132. epizode jāieraksta. Bet, jebkurā gadījumā, mēs esam klāt, dārgie draugi. Šodien parunāsim par interesantām daudz lietām. Ceru, ka arī būs interesanti arī bez Lindas klātienē. Tā kā viss ok, bet nebūs jau tā, ka viņas nebūs. Viņa mums ir atsūtījusi jums precīzāk. Ir sveicieni arī no Murmastienas. Jā, kur viņi ir medību tornīktī, mēģina atpūsties. Jā, bet par to nedaudz vēlāk. Šodien parunāsim, mēs paturpināsim īstenībā par padiskutēt arī nedaudz par lāčiem. Vai ne? Parunāsim, droši vien vēlreiz atgādināsim, kā ir braukt pie stūras alkohola reibumā. Kādas tam var būt seks, īpaši pēc līgo svētku svinēšanas un jāņdienas? Jā, tad mēģināsim atbildēt uz pāris jautājumiem, kas ir tagad īpaši aktuāli buks sezonai. Un parunāsim droši vien par to, kā tad vajag nomedīt to jāņu buku, vai ne? Ka tuvojās līgo svētku, dārgie draugi. Tā kā lai saka, ejiet pēc aliņu, vai ne? Piniet vainagus un un plintu lieciet seifā, ja jūs gājāt pēc aliņa. Jā, bet ne par to. Bet ne par to. Pēc pauzes. Šā garām jaktei būt. Oskar, kā domā, kas lācim vairāk garšo? Ogotāji, gailiņotāji, bekotāji vai kādi citi āji? Man liekas, klusi piegātā, pielīdēji, trīzāk ēji. Ēji, nevis āji, ja? Nu, labi. Tad klusie staigātāji, o! Jā, klusie staigātāji. Tie viņam garšo ļoti labi. Tātad, ja jūs esat klusais staigātājs pa meža, esat ļoti uzmanīgs lācis, arī ir mežā. Nē, nu kaut kā tam līdzīgi, jā. Klau, pagājušo reizi jūs runājat par
interesantām lietām. Es, cik es varēju pieslēgties no Vācijas, no Dortmundas, tik es varēju pieslēgties, pēc tam sākās visādas dīvainas skaņas un internetu pieslēgumas. Tev atnāca vīrs ar zāģi. Man atnāca čals ar zāģi, kurš sāk vienkārši taisīt blakus koka figūras ar zāģi. Un tas bija notikt ļoti ilgi, nolīst citur nevarēja, jo nu, tur tās cilvēku masas sākās baigā kustība. Un tā es domāju, jā, viss beidzās. Un arī internetu pieslēgums šausmīgi lēkā, bet ne par to stāsts. Jā. Respektīvi. Es citīgi noklausījos to pēc tam, par ko jūs runājāt, par visām tām lietām, par pistolēm, par lodēm. Klausies, nu, piedāvājums Vilnikā mājas, saprot bija. Nē, piedāvājums ir vienkārši fantastisks, ka ar pašaizsardzībai domā to ieroci, kuram ir nesāšanas atļauja. Tagad visi ātri uzšķir ieroču apredes likumu un ātri noskaidro, nu, ko nozīmē nesāšanas atļauja, ko nozīmē glabāšanas atļauja. Jā, un tad ar šādu te ieroci, kas ir paredzēts nēsāšanai, dodamies uz mežu sargāt kluso staigātāju no satrakota lāča. Nē, nu labi, respektīvi, perspektīvē ir tā. Tīri teorētiski tu jau drīksti aizsargāties, pielietot pašaizsardzības ierocis tanī brīdī, ja tev ir nāves briesmas un uzbrukt dzīvnieks. Likumā tas tā ir teikts. Jā, jā, darīt, tas, ja? Tas viss tajā likumā tā ir ierakstīts, bet... Bet ir viena nianses, jā, ja? Principā... Es domāju, tur ir vairākas būtisks nianses. Piemēram? Piemēram, uzspēlēsim spēli, kurš ir veiklāks, tu vai lācis. Es domāju, uzvarētājam aplausas studijā. Nē, nu, es par lācis. Nē, nu, jautājums ir, kāds ierocis tev ir. Ja? Kāds kalibrs, kāds ierocis. Nu, pārsvarā pašaizsardzības ierocis, tas ir īsais stovars būs, 19, 18, ar 9 mm lodīti. Pilna falka lodīti. Pilna falka lodīti. Tieši par to ir runa, jā, un ja mēs tagad šāsim ar to pilna falka, es pat nezinu, cik precīzi un cik daudz tur vajadzētu izšaut, tur droši vien ļoti, nu, tuvu, ka pienāks, droši vien ielaist tur. Tad šaut vairs nevajadzēs. Var mēģināt, tas ir kaut kā, tur kaut kā tā līdzīgi. Nē, man ir fascinē pati doma, nepakonsultējoties ar cilvēkiem, kuri savā dzīvē lāci ir redzējuši stipri tu un bijuši šādās situācijās, izvirzīt tādu fantastisku ideju ar pistoli pret lāci. Ir vēl viena lieta. Kāpēc vispār tas vajadzīt? Nē, no pistoli pret lāci var. To var darīt, tas ir ok, nu piemēram, ja tev ir jāaizsargājās, jā, ir valstis, kurās ir arī atļauts izmantot īstobru, nu, vītni, tur pistoli vienalga vai revolveri piešaušanai, jā, kas ir daudz ērtāk nekā to darīt ar garu stobru, jā. Nē, nu, protams, to bet atslēgas vārds bija piešaušanai. Nē, nu labi, pašaizsardzībai to arī to var izmantot, bet ir jautājums, ar kādu municiju tu to dari, jā. Jā. Tajās valstīs, kur tas ir atļauts, ir iespēja iegādāties arī munīciju, kas ir kāda? Kas ekspansīvas iedarbības. Iedarbības, kas nav pilnapvalks. Jā. Un tagad nu, ar to pilnapvalku grūst lācim virsū, un viņi saniknos vēl vairāk. Jā. Munīcija, kas ir ekspansīvas iedarbības munīcija, pistolēm Latvijā nav atļauta. Nē, viennozīmīgi. Viss. Ar to arī visi beidzies. Līdz ar to vajag padomāt, nu, kurā brīdī un kā pielietot. Nu, vispārībā, vai vajag pielietot ieroci? Es domāju, ka lietās, daudz prātīgāk ir izdarīt visu iespējamo un arī neiespējamo, jā, lai nenonāktu tiešā lāča tūmā, lai neizraisītu šī dzīvnieku agresiju, neizaicinātu galā šo te medus cienītāju, mēs tā varētu teikt. Medus cienītāju, jā. Pirms ieraksta runāja ar vienu pazīstamu mednieku, un viņš teica ārprāts, kaut kā tur tā gadījās, ka mēs sāls tabu drusku tā kā ar medu domājam, labāk nāks varbūt dzīvnieki, un tas sāls neticēs tik strauji zemē, atnāca lācis, un sāls tabs ir jāierīko no jauna. Nobiedni, jā? Nobiedni. Viņš tas... Nu, ļoti forši. Nē, nu vislabākais veids, kā uz savu barotavu piesaistīt lācis, īpaši, ja barotavā atpūšās, piemēram, tur jā, govis tur ar teļiem tagad, jā, kas ir... Jā, un teļi pagaidām ir tādi pavisam maziņi. Pavisam maziņi. Man sapratīt, ir interesanti, man bildēs nāk. No sākuma nācis jau redzēju, jā, viņi tur ir tādi, nu, diezgan grūsma. Jau tur, nu, jau tūlīt jau kā saka, apnesīsies, jā, tūlīt. Stārts atlidos tūlīt. Stārts līt atlidos, un viņi, un man ir tāda aizdoma, ka viņi tur patās pie manas barotās, tur arī kaut kur dzīvo. Jo man tur ir gan ūdens, gan sāls. Nu, tur ir mierīgs, un ja tu tur bieži neierodies, tad ir arī klusums, tas ir trešais aspekts, kas ir vajadzīgs. Tā ir vietā, es praktiski nemedīju.
vispār tur nav medīts, nezinu, cik gadus, jo kad vienkārši viņš ir tādam monitoringam, lai saprastu, kas man tur staigā, kas nestaigā. Un tad, jā, un tad baigi interesanti, tev atnāk bildīt, jā, tu redzi jau tādu lielu tā gotiņu. Pēc tam jau gotiņu vairs nav liela, ir jau viens mazais, un viņi tur kopā, viņi ved viņu pie tā sāles kāda, lai viņš tur ēd. Droša vieta un maziem bērniem vajadzīgas minerāla vielas, vitamīni, tātad zālītē un augos ir vitamīni, minerāla vielas ir no tavas sāles stabu. Jā, ko es gribēju teikt, tad šis ir tas brīdis, kad principā tagad vajadzētu foršu vēl ierīkot vai atjaunot. Un, nu, tu domā sālstabas? Sālstabas, jā. Vienkārši un galvenais uz tā sālstabu uzlikt tos sāls klišus, kas ir paredzēti arī savvaļas dzīvniekiem, jo tur ir gana daudz to mikroelementu klāt, kas ir šiem te dzīvniekiem ļoti, ļoti vajadzīgi. Nu, lūk, te mēs tā lēnām esam iesākuši. Argi draugi atgādinu, nevis atgādinu, bet gan nu, jau pirmo reizi to sakam. Šodien šī epizode mums ir kopā sadarbībā ar GPS Pro veikalu. Jā. Jā, kurš atrodas Rīgā Lielvietas ielā 27, Bolero centrā. Neaizmirstiet, jā, starp citu, ka GPS Pro veikals ir Infirei oficiālais pārstāvs Latvijā. Viņam ir daudz foršu jaunumu. Tagad pašreiz arī mums uz galda stāv dažas lietas, pa kurām mēs te parunāsim nedaudz pēc pauzītes. Nu ko, lādēji iekšā? Tā, Indul. Jā, Oskar. Uz manas galda ir divas lietas. Divi fēni jaunumiņi. Ne, Oskar, viens jaunumiņš ir tavā pusē, viens ir viens manā jaunumiņš pusē. Ir tavā pusē, jā, jebkurā gadījumā. Sāksim ar šo, jo šis man ir pirmo reizi, es viņu pirmo reizi redzu. Es ceru, ka es viņu dabūšu arī uz testu. Linda savukārt testē vienu no Infirei uzlikām, termo uzlikām, jā, par to viņi pastāstīs nedaudz vēlāk. Manā gadījumā man ir šāds te. Infirei Geni GL35R modelis, kas ir termo tēmēklis. Viņu var izmantot arī kā vienkārši, kā lai saka, ķīķeri, lūriķi. Lūriķi svaidzīgs ir. Jā, var uzlikt krustiņu, var piešaut, un viņam ir tālmērs. O, tas ir ļoti labi, jo termo tēmēkļa attēlā to attālumu noteikti nu, ir tā, ja nav vieta nav zināma un nav kāda zināma orientēra, pēc kā orientēties. Cik tālu ir līdz konkrētam objektam, tad tālmērs ir tā lieta, kas ir ļoti, ļoti noderīga. Jā. Respektīvi, forši iekārti. Ar tālmēru uzliekt arī automātisko, nu, tā kā tad viņš automātiski mēra vai arī vienkārši izmērīt, kā šeit ir kaut ko vismaz vairāk par 5 krustiņiem noteikti dažādās krāsās, ko tu var uzlikt. Zinks, viņam pats saldākais ar šim modelim. Cena. Jē! Kā man izdevās uzminēt? Uzmincīgi. Dažreiz, termotēmēklis. Tādas nelielas lietotas automašīna ītes vērtībā, 2,5 tūkstoši. Nu, 2,5 nē, bišķi vairāk. Bišķi vairāk. 3 un bišķiņ. Tad drusku labākas automašīna ītes vērtībā. Ja nemaldos 300, jā. Bet, nu, principā tagad Indul pa 300 var dabūt tādu vecu mašīnīti. Nezinu, cik labu, bet jau kurā gadījumā. Infirei Geni GL35R, fēns modelis, meklējiet GPS Pro veikalos, jautājiet, nākiet ciemos, čeļ parādīs, pastāstīs, man liekas ļoti labs cenas un kvalitātes tāds savienojums. Tad ir angliski price performance, jā. Man liekas arī šim. Savukārt, pats par pardu. Savukārt, man priekšā ir pard digitālais tēmēklis, arī ar tālmēru, un stāsts ir tas pats, ka tumšā dienekas laikā šajā te attēlā attālu noteikti ir grūti, attālumā mērītājs ir lieliski piedeva arī. Nē, nu tas ir tēmēklin. Šis jaunais modelis. Jā. Ir jauns modelis. Uzlabota versija, bet tenī pat laikā tikpat kompakts kā iepriekš, ar visu to, ka viņam ir tālmērs iebūvēts iekšā. Jā, viņš ir ļoti, ļoti viegls patiesībā. Viņi ir iebāzuši iekšā, paskaties šī mazajā iekārtā, ir iebāzuši iekšā tā visi miniatūras fēns. Principā, nu, tā kā mēs esam runājuši, ja kas ir foršāk? Nu, piemēram, tev. Kā ir fēnāk? Kā tu uzskati? Nopirkt, teiksim, ja tev ir forša optika, piemēram, tu gribētu nakts redzamības uzliku vai nopirkt vienkārši normālu tēmēkli? Es domāju, ka es izvēlētos tēmēkli, jo tēmēklis tomēr ir... Kāpēc? Šī konkrētā ierīce ir paredzēta ļoti konkrētam mērķim un tur viss ir iekšā. Un galvā ātrie stiprinājumi, ja dienā es vēlos ar... Nu, šeit ir viegli pieskrūvēt. Tieši tā. Un ja es vēlos dienā medīt ar normālu parastu dienas optiku, es to varu darīt. Dodos pasēdēt uz
cūciņu. Naktī vienkārši apmaina vienu iekārtu pret otru, abas ir piešautas, sāgriešu nošķēju, nekas neizmainās. Bet tev uzlikai nekas nav jāpiešaujam. Uzlies virsū, klapt un gatavs. Jā, bet fiziku neapmānīs, un ja tur kas, tad optika, un ja tie kronšteini vēl varbūt nav no tā pareizā plaukta paņemt, tad viss ir bēdīgi. Tā, jā. Es tā domāju. Respektīvi, viss tās slodas tu uzskati, ka iet uz galvu vai priekšpus, jā. Tad ja jo, tur ir kaut kas virsū, ja? Nedomāju, ka optikas ražotājs, varbūt, nu, kādu lepnāku varbūt optika ražotāju to tā paredzes. Izvēr ir paredzēts, ka tur karina kaut ko briesmīgi daudz virsū, un tās fiziskās slodzes, kas ir izrēķinātas uz šo te korpusu optikas, viņas ir paredzētas tikai uz pašu optikas svaru, nevis, ka tur piekarina vienā vai otrā galā kādu puskilogramu vai pat citā gadījumā vēl vairāk. Ieklausieties, tas ir arguments, bet jebkurā gadījumā, nu, kā teikt atkal, nu labi, nu labi, nu cik tad es daudz tur izšaušu tagad ar to uzliku, un no otras puses ir šausmīgi ērta, kā lieliec klakt, un, jā, un galu galā gan jau, ka ieroču, tā teikt, optika ražotāji ir padomājuši par to. Bet okei, okay, es tev piekrītu, personīgi arī man, šķiet, ka tieši tas tāds risinājums būtu stipri labāks, tā es tagad bišķiņ pastīšos, es gribu parakņāties, kas ir somiņā, vai ir, vai, jā, vai viņiem ir arī kaut kādas pārējas, vai vēl kaut kas tam pār, ir, rekur ir pastīšos. Jā, rekur ir tas, kas vajadzīgs. Uz vīveri, principā tev jau ir gatavs kronšteins jau uz vīveri, tikai šitien pieskrūvē klāt pašu ierīci un viss. Principā viss. Un uz vīveres lietas tā tu skaidri zini, kurā pozīcijā tev ir jāpieliek. Šis jau ir komplektā un diezgan, cik es saprotu, arī kvalitatīvs. Izšaut var, baigās tur faktiski nekas nekur nekā neļurkājās. Jo šis ir vēl ir papildus cena. Šitam cenu, man liekas, bija nedaudz zem 1000 ārkuri, 950 eiro. Nu, kas arī tas ir pavisam jau patīkami un vilinoši. Vilinoši, tā kā jaunais pārda modelis, dārgie draugi. Tā kāds viņam ir modelis, nosaukums, davai paņemsim. Tā. Ok, tā, tu līdās nolasīšu, re, kur ir modelis NV008S. Jā. Jā, kaut kā tam līdzīgi. Tā kā prasiet šo GPS Pro veikalos. Viņš parādīs, izstāstīs, ieteiks varbūt, ja kaut kas gribas vēl savādāk. Jā, tā kā neaizmirstiet, šeit veikalā strādā tieši par šīm lietām atbildi cilvēki, kas ir mednieki. Paši, ja, un praksē ikdienā jums parādīs, pastāstīs, kā to visu lietot. Jo viņi paši noteikti ir pamēģinājuši, kā šī ierīce darbojās reālā medību situācijā, un viņiem noteikti ir viedoklis, kurā ir vērts ieklausīties. Nu ko, pārlādējam. Turpinot tēmu par optikām, principā mēs ar Indulu varētu pieteikt attālinātu nelielu skaistu skatījumu. Nē, bet respektīvi Linda ir pamēģinājusi to uzlikt galā. Un kaut ko viņi grib mums pastāstīt. Un tas arī sveiciens no Lindas jums. Jums jā, skatītāji un klausītāji. Nu ko, Linda no medību tornīša. No Murmastiedes. No Murmastiedes. Čau visiem. Kamēr Oskars Rinduli jūs izklaidējas, nolēmu, ka man šonadēļ ir mazliet jāatpūšās. Tāpēc, ka bija baigi smagā pagājušā nedēļa, mēs jau 131. epizodē par to stāstījām. Es šobrīd esmu Murmastienē, mediju kopā ar kati. Mēs nolēmām uztaisīt 3-4 dienu brīvdienas. Man baigi nenesās prāts uz medīšanu godīgi. Pirmo reizi tā, ka es neko negribu nomedīt. Es mēs aizvakar man te šajā vietā, kur sēž, iznāca kaut kāds 10 stirnas. Bija mazāki āzīši, lielāki āzīši, it kā kaut kas bija medījums, man viens pat te pa torni gandrīz ienāca iekšā, pavisam tūl pienāca, sunim dzels nervi, mēs vitāru sēžam, bet es nolēmu nespiest sprūdu mēlīt, tāpēc, ka vienkārši, kā lai saka, tas nozīmē, ka būs jābrauc un jādīrā un jāstrādā, un bija slingums, vienkārši pēc tam aizbrauc mājās un nogulē baigo laiku, visiem vajag atpūtu. Vakar mēs medībās nebijām, tāpēc, ka šausmīgi lietus gāze. No, atnācām šodien vēža pierimst tās. No, man tur ir viena stirna, maziņš āzītis. 130 metros tur ir vēl viens āzītis, tādiem radziņiem kaut kas nogāja tur. Un mani cerības patiesībā sagaidīt meža ruksi. Tāpēc, kā man GPS Pro iedēva testēt, vienu foršu lietu. Man gan pašlaik kaut kas cits uzmontēts. Ā, rekur vēl bebras peldi. Bebras arī safilmēja. Man iedēve notestēt Infirai Clip
cēlu 42 termālo uzliku. Aizvakar ņēmos un jāsaka, ka šī uzlika ir jāpiešauj. Tur ir iekšā krustiņš, kas ir jāuzbīda tēmē trāpījuma vietā. Gan drīz piešā man bija šitāds te gabals, es tā arī īsti nesapratu, kurā vietā kādā mirklī, kā tur kaut ko uzbīdīt, bet no apmēram tā ir. Mums jārēķinās, ka šitāds gabals bišķiņi jāļauj tomēr pa kreisi. Vēš pūš, neko darīt, tāda ir daba. Bet uz manas optikas var uzskaidzēt 4, 5, 6 izejošās lēcas. Var uzlikt ar rusam pārēju virsū termālo uzliku. Es gan tagad nedemonstrēšu apmēram šitātēm. Un nospiežot diezgan stingri tā svira spiežās, tāpēc, ka ir jābūt stingri maziem maniem pirkstiņiem. Tā tas viss kopā izskatās. Vakar skatījos 300 metros stirnu. Ļoti labi var redzēt. Šaut es nešautu. Tāpēc, ka mazliet tajā distancē tas izstās riskanti vēl piedomu, tāpēc, ka man ir šitāda 5 cm nobīde uz vienu pusi. Bet frāda forši var izmantot arī vienkārši kā monoklu, lai gan caur optiku tas rādās daudz labāk. Mazliet mulsina tas lauzums, bet es domāju, ka viss būs kārtībā. Jā, šodien... Un viņam ir vajadzīgas līdzi baterija banka, ko es laikam šodien nepaņēmu, bet aizvakar es to notestēju un paskatījos. Jā, baterija bankā palika uz galda. Es domāju, ka es kaut ko aizmirsu, to arī lūk aizmirsu, bet to es jums varu parādīt, kā tas izskatās. Bišķiņ sarežģītāki, protams, tad, kad ir uz optiskā tēmēkļa, tad to ar optisko tēmēkļu un mana roku aizsniegt to galā to uzliku, lai kaut ko saregulētu. Ir baigi sarežģīti, te arī var lietot baterijas, es baterijas nenopirku. Vienkārši tāpēc, ka man nepatīk baterijas lietot, labākas lieto izlādējumu bateriju banku. Nebija tik sarežģīti. Patiesībā man bija baigi izdevīgi tajā ziņā, ka es gribēju izslēgt, tad es vienkārši izrautu patās vadu no bateriju bankas. Savādāk man būtu jāsteidzās. Tur ir dažādas opcijas, piešaušanas opcijas, krāsas var mainīt, īsāk sakot, ir baigi forši un baigi interesanti. Uzlikt to visu saskrovēt arī ir diezgan ērti, ir trīs pogas. Tā es te sēžu un testēju. Klausies, cik es saprotu, ka Linda atrodas tornītī, bet viņai, respektīvi viņa, man liekas, ir nogurusi ne tikai no visu tā pasākuma, bet arī viņam vajag atpūsties atpūtināt galu no medībām. Jā, tas, ko viņa minēja, ka... Tas tā jocīgi, ka Linda un... Linda, tas ir normāli. Ikvienam cilvēkam tas tā var gadīties. Klausies, bet runāju par āzīšiem. Tagad, domāju, aktīvas āžu medības sezona ir iet vaļā. Pastāstiet, ierakstiet komentārā, kā jums veicas, kādus āžus jūs esat, iespējams, nomedījis, kādus āžus jūs esat noskatījis. Droši vien Jāņa Butiņš kaut kur staigā, bet drīz tiks medīts. Ar citu trofejas ļoti interesantas, gatavojot materiāls Jūlija. Žurnāla medības Jūlija numuram sazvanīja vairākus medniekus un ļoti interesantas, neparastas stirnāžu trofejas ir. Sacstīklos arī jau ir jums tur tādas, ar platiem ragiem, kroplīšu visām. Jā, uz raksus priekšu, raksus uz aizmuguri. Ar tie stāsti diezgan interesanti, no sākuma cilvēks saka, nav jau ko tur pastāstīt, aizbraucu nomediju un viss. Beigās, kad cilvēks sāk stāstīt, tad izrādās, wow, tur ir bijis baigi interesanti un viss nav piemērāši. Piemērā, kaut vai bišķiņ. Spoilerīts. Spoilerīts. Tas, kas būs žurnālā medības. Jā, piemēram, Dace Matisone devās medīt stirnāzīti. Brauca vienu vakaru, brauca otru vakaru, brauca trešo vakaru. Nekādas āzītes nerādās viņa, padomāja, un jā, jābrauc no rīta, varbūt āzītes nāk no rīta. Aizbrauc no rīta, zin kā miegs nāk, pulkstens ir puši 4 no rīta, gaismiņa tik tikos vīst. Super. Iekārtojos tornītī, sēž gaida, jā, krakšķis mežā, iedomājies, ka mežā nokrakšķi, tu esi gaidījis jau cik vakaras un ir krakšķis. Man parasti tas liecina par kuili. Un tu saproti, viņa skatās un saproti, ka tā sarkana brūnā kažociņa vietā parādās tāds stipri. Tumšs kažociņš un stipri lielāks. Nē.
Nē, ne tik liels Oskars. Tu no sākuma parādīji pareizi, jā. Iznāk ruksis, un pēc brīža ir skatis, saprotams, ka tas ir viens vieninieks kuilis, tiek raidīts šāviens un... Kuilis aizskrien? Nu jā, kuilis sametās un aizskrien, un viņi sēž cilvēks tornītī, un... Nu, es sarunā viņi arī teicu, ka es arī neskrietu uzreiz kuilim pakaļ, kurš tā... Tā kā nevajadzētu. Strauji ir aizskrējis, mežā var sunāk visam bēdīgi. Kā mēs teikt, nu, sliktākajā virsjā ir pēc mācītāja jāiet. Viņa kāplējā no turnīša, brauc uz mājām, savu vīru modeni saka, klausies, braucam skatīties šāvu pa kuili. Un kas notika tālāk? Izlasīsiet žurnālā medības jūlija numurā. Kaut kā tā. Klausies, mums ir sekojuši lieta. Mums, nu, bieži kāds kaut ko raksta, tā kā komentē, un tad mums ir atnācis viens interesants jautājums, kur mēs varētu apspriest īstenībā. No. Ejā, Lindai bija uzrakstīts, es sapratu. Mēs neskatāmies Lindas telefonā, Linda mūs vienkārši pārsūtīja. Jā, tas nav tik būtiski. Jā, būtiskākais ir jautājums, Linda, tas te uzdošu tagad. Jā. Jā, nesauksim vārdā cilvēku, tā jau viņš pats dzirdēs. Tad jautājums sekojuši. Man ir viens jautājums jums. Vai Latvijā ir aizliegts buku medības ar pieiešanu Induli? Oskar, nu... Man tā mulsina. Nē, nu, tad ir jautājums. Jā, bet, nu, skaties tagad no otras puses. Jā. Es par šiem, man arī daudz uzdod dažādas jautājumus, no tiem daudz iespējams šķietami ir muļķīgi, jā, bet, kā mēs zinām, kāpēc? Muļķīgi jautājumi nav. Tieši tā, muļķīgi jau nav. Tad cilvēki ir, nu, tā kā neziņā par to, un iespējams, ka kolektīvi iekšienē tiek kultivēti kaut kādi, varbūt veci noteikumi, varbūt tās kaut kas aizķēries kaut kur pagātnē, vai arī vienkārši nav pareizi interpretēts. Likums un noteikumi. Jā, tas ir visbiežāk tā arī ir, ka mēģina lasīt un tad kaut ko domā. Tad mūsu uzdevums ir jums pastāstīt, parādīt ļoti cītīgi, kārtīgi un, kā lai saka, tā kā vajag. Vienu vārdu sakot, tas, ka... Pat it kā šķietam dīvains jautājums. Dīvains jautājums. Vārdos uz tavu jautājumu, jā. Protams, es paturpināšu, jā. Tev vienkārši viņš... Ir atļauts. Jā, skaidrs, ka atļauts. Bet jautājums, nu, ķip, kāpēc? Nu, es nezinu. Visus gadus esmu gājis, šogad man saka, ka nedrīkst tikai no torņa 2,5 metra augstuma. Tad šeit ir runa par jauno likumu, par izmaiņām noteikumos. Šogad nedrīkst tikai no 2,5 metriem. Nu, kas tad tas te būs tagad? Nu, no 2,5 metriem... No kuriens tas vispār nāk, man šausmīgi interesē, kāpēc? Medības diennakts tumšajā laikā. Tātad medijot diennakts tumšajā laikā jums ir jāatrodās uz... 2,5 metra augsta paaugstinājuma, tas var būt tornītis, bet tikpat labi tā var būt arī liela izgāzusies eglis saknī, jūs vienīgi traukšā spējat tā droši novietoties, iekārtoties un droši rīkoties ar ieroci. Respektīvi, dienas tumšajā laikā izmantojot, tagad teikšu tā, lai skaidri būtu nakts redzamības iekārtu vai kaut kādu gaismas avotu, mēs drīkstam medīt ko? Teicīgi tikai. Mežacilkas, lapses, ienacuņus. Bet. Ja ir pietiekami gaišs, dienakts tumšajā laikā... Spīt kārtīgs mēnesis? Nu, spīt kārtīgs mēnesis vai arī, nu, pieņemsim tās jau divas stundas. Ka šobrīd ir baltās naktis. Baltās naktis. Un ja ir gana laba, gana dzidra dienas optika, tad principā ar šo optiku... Stirnāze. Mierīgi. Var? Var mēs. Bet no 2,5 metru augstumu. Tas ir naktī. Naktī. Tātad divas stundas pēc saulrieta un divas stundas pirms saulrieta. Jā, pavisam vienkārši. Dienas laikā, protams, kā ar pieiešanu, tas ir viens manā skatījumā, viens no interesantākajām medībām. Var iet un neiet, protams, tas ir tieši tas, kas ir nepieciešams. Tas ir interesanti pārbaudīt medības. Savas spējas, saprast, jūs jūtat, kas notiek dabā, kā izmantot dabā notiekošos procesus savā labā vēja virzienu. Galvēlā saule, kur spīd, vai nu buciņam acīs, vai jums, un jā. Tu esi noskatījis savu buciņu? Sava kluba teritorijā es vēl neesmu noskatījis, bet es esmu ieskatījies dažam labam āzītim acīs, bet par to jau mēs tā kā drusku runājam. Jā, bet tas ir ļoti sava kluba teritorijā vēl ne. Pļavā, kurā man labpatīk viņus meklēt, ir vairāk selektīvi āzīši. Gan jau līdz... Līgo vakaram es ar kādu satikšos. Pagājušās epizodes īstenībā arī rekrutēja dažādi jautājumi, vēl parādījušies arī par tiem slimiem āžiem, jo tādi jau ir. Jā, protams, tas viens eksemplārs, vispār muzeja vērts, cik es saprotu, ir, ja?
Tā kā, un tad to labi, ka aizsūtīju un aizvedu, tad tagad, man liekas, tas būs visās mācību grāmatās iekšā šī tāda ceksa. Mācīs studentiem, kas droši vien studē veterināriju, lai zin, kā tas izskatās. Ja kurā gadījumā te ir vēl viens jautājums, sveiki, man ir konkrētā āža bilde pirms nomedīšanas, var nosūtīt. Vienīgais tajā, kas likās aizdomīgs, ir īsi ragi, jau mazi, nu zem ausīm, mēs jau zinām, ko darīt. Tāda un tas, ka kažoks nav nomainīts, vēl vien. Tādēļ domāju, jā, ka lēna attīstība vai bijis slims, jo it pa brīdim klepoja. Nodomāju, ka varbūt pilns ir ar parazītēm. Nu, klapa parasti spindeles kāpuri, kas traucēņu kapā. Ieperinās degunā un šķaudu. Kaklā. Un viņš tur... Tā kā šķauda vairāk, došiņi šķauda klepo, kaut kas tam līdzīgs. Jā. Bet, ja viņš ir novārds, tāds jāmedī ārā. Vienkārši selektīvi medījam šo te dzīvnieku un ļoti uzmanīgi skatāmies, jā, varot vaļā. Lai, ja no gadījumā tur ir kādi parazīti, necenšamies katru pūslīti pārbakstīt, pārgriezt, kas tur iekšā nekādā gadījumā. Jo tā būs to parazīti invāzija. Ja, ja mēs paskatītos mikroskopā, tad tur būtu vesela armija, kas izplūst un vēl uz maža. Nu, pēc tam ar to mazī nedodies iesmaizīt. Jā, un tad lentenes sveiki, un jūs dzīvojat kopā. Mums ir kāds ēna, mūžīgs draugs, kas jūs no iekšpuses. Nu, gan jau, ka man liekas, vai tur nav kaut kādas tehnoloģijas, kā varētu to lenteni tur no tā rannā mārā dabūt? Droši vien jau tā, kā teikt, sliktākajā gadījumā ir vīrs ar citu nazīti. Vīrs ar citu nazīti? Nu, iekšpuses tur. Nu, un tu pats tā teikt, narkozē. Un tu domā tā, ka pat tiešo tā vienkārši atveram vaļā un... Jā, ritinam ārā. Bet te nevar tur, nu, ja viņš tur nav baigi dziļi, tad tur no viena gala vai no otra gala tur... Nu, kaut gan dzērnes pasties, cik tie metri bija veseli kaudz. Klau, Oskar, varbūt vienkāršāk ir neiekrist tik briesmīgā tādā zarnu operācijas apcerē. Vienkārši rūpīgi apējamies ar nomedīto dzīvnieku un atceramies, ka tur var būt iekšā parazīti un... Neskaisim ar savu veselību, gal galā gumijas cimdi un droša rīkošanās un varbūt kādi kursi pirms tam un nekādas mocības ar ķirurgiem un veselības problēmām. Tieši tā. Tā kā draugi, mīļie, šāds āzītis noteikti ņemam sārā. Tas, ka viņš šķaut, iespējams, ir spindeles kāpurs un traušē par degunu. Šķaudīšana neviena nav rādītājs, ka viņam ir nopietnas veselības problēmas. Jā. Jūs taču arī, kas šķaudat, baigi nopietnās veselības problēmas. Nu, ne, tur kaut alerģija kaut kas degunā ielidojas. Vienkārši kutina spalvas, jā. Varbūt jūs esat kādu pikantāku garšvielu tikko piebērst pie uz maizītes vai pie kotletes. Bet tam līdzīgi. Nu jā, tā. Ok. Šā garām jaktei būt. Tā, Indu, mums ir vēl ienākus jauna informācija, ka, ka atkal sāk parādīties un nedaudz pieauga inficēto cūku īpatsvars, cūkmērs, ja? Mm-hmm. Tā kā, nu, it kā baigi daudz nav atrasts, bet mums ir neliela statistika, pa ko varam pārrunāt īstenībā un pastīties. Īstenībā es karti gribētu redzēt, pagaidām man kartas te nav, bet te ir tā pa pagastiem vairāk vai mazāk, no 13. līdz 17. jūnijam īstenībā ir reģistrētas 12 vietas, 12 reģistrētu gadījumu. Man arī gribas tev jautāt, par cik tur attāls tavā telefonā ir gana maziņš, lai es viņu saskatītu. Šeit pagasti ir vairāk Kurzemē, Latgalē, Vidzemē, Zemgalē. Visur kur. Te ir gan sākot no Tukuma, beidzot līdz Ludzai. Ja? Tā kā nu, tas tur nozīmē ir... tikai vienu, ka mednieki ir sākuši šīs te cūkas... Medīt. Nē, medīt. Un nodot analīzi veidot. Nē, vai ko? Viņi sāk, šis ir pieturēt, populācija kļūst lielāka un līdz ar to lielāka varbūtība, ka aiziet tālāk šī saslimstība. Ja, teiksim, tā statistika tāda, kopēja informācija par 22. gadu, tātad ar ACM slimās meža cūks ir 398, tas ir šogad jau, ja, principā pusgads pagājis tikai, ja tur ir jau 400 gandrīz vai, ja. 24 novados tas ir noticis, ja, un 107 pagastos, ja, pilsēta teritorijas, protams, ka nav, bet, nu, paskaties, ja, no 13. līdz 17. jūnijam tās 4 dienas laikā 12 inficētas cūks, un tā, ka, skaties, sākot no Tukuma novada, beidzot ar Ludzas novada, ja, jā. Te ir Aizkraukas, Krīveri, Augšdaugava, Dienvidkurzeme,
Lūdzu, jā, Madona, Limbaži, Tukums. Principā aizmantās pa visu Latviju. Pau! Bet tagad, draugi, mīļie, skatāmies, jā, vai mēs nesākam atkal viņus tiešām pieturēt, vai viņus pārbarot, jā, mēģinot viņus nomedīt, priecājoties to, ka nu pat ir visi veseli, visi baigi super, super puper. Mēs viņus atkal iebarojam, atkal sāk viņus vairoties. Bet Afrikas coku mērķis nesnauš un savu jauno darbiņu dara. Jā. Un gal galā gandrīz katru reizi savā intervijā par jaunumiem iepriekšējā mēnesī Latvijas mednieku asociācijas valdes priekšsēdētājs Haralds Barviks atgādina, ka cūkas joprojām nedrīkst pieturēt, viņas ir jāmedī. Respektīvi medījumi viņas ar vien vairāk. Tagad ir, protams, arī mazie sadzimuši, mammas lielās neviens negrib medīt, tur arī dalās viedokli par to, nu tad medīsim mammas vai nemedīsim. Es zinu, ir pagasti vai vietas, kur mednieki piegāja, nu tā vienkārši, tad jāmedī. Neko nepieturam, vienkārši pat tīros laukam ārā, vienkārši visu laukam. Tad kaut kāda laiciņa bija tukšums un tagad ir vesels cūcīgs. Jā, tajās vietās, kur pieturēja, tik līdz viens asliņš tur attiet. Tā aiziet. Uzreiz aiziet un turīs kaut ko dabu. Tā kā jā, šeit var par mežcūkām runājot, izdarīt secinājumus. Dažas dienas atpakaļ mani ļoti uztrauca viens ieraksts sociālajos tīklos, kur tika vaicāts labākais veids, kā Jāņu svinībām sagatavot mežcūku šašli. Oh! Un bija prieks, ka vairāki mednieki, kas tā arī raksta, esmu mednieks, nu, norādot, un tas nebija mednieku grupā, tas bija tādā pavisam publiskā grupā. Kur dabūja vienkārši mežacūkas gaļiņu, ja? Ne par to ir stāsts. Vienkārši gribas, kā pagadu. Kā pareizi nu, tad dabūjis, sagatavot mežacūkas gaļu Jāņu šašlikam, un man bija ļoti priecīgs, ka tie cilvēki, kas teica, jā, es esmu mednieks, un es saku, lai arī tiktu šī te cūciņa pārbaudīt laboratoriski uz trihinelozi, ne pats, ne saviem bērniem es nedotu šādu te mežacūku šašliku, jo gal galā Jāņu vakarā, nu, viss, kas nepīksti, ir ēdams. Jā, nē, jebkurā gadījumā šašliks ar mežacūkai, ok, ir variants, ja? Uztaisam, uztepam šašliku, ja? Uztepam, no. Sacepam. Tad to visu ieliekam uzreiz, teiksim, uz pannas, liekam cepenē iekšā. Nu, tev tāda atvēlcēta uguns, kura vieta, ja nē, tev nu upas krastā vēl ir cepeškrāsts. Nē, nu jā, bet nu, kā savādāk viņam vajadzētu visam savādāk pilnīgi. Savādāk vienkārši es nu, nedaram to. Vienkārši nedaram to, jā. Nedaram to tā, ka, ja gadījumā kāds jūs cienā nevisai zināmas izcelsmes gaļu, šašlikā drošības pēc pavaicājiet, un jāsaka, ka tā ir mežacūka, tad neriskējiet. Labāk tad puciņš, siers. Jāņu buciņš, līgo, buciņš, līgo. Buciņš tā ir cita lieta. Klasika, pilnīgi klasika, man liekas, protams, Jāņiem. Protams, protams. Saš, kas ir tava iecienītākā recepta Jāņu buciņu šašlikam? Starp citu. Kā mātu marinē? Pēc pauzes es to pateikšu. Nu ko? Lādē iekšā. Tu esi līgo. Jā. Pēc pāris dienām, man liekas, jau viss jau. Patiesībā, mēs šodien ierakstam, šodien ir piekdiena, bet iet gaisā 22. Tātad jau rītdien ir Līgo vakars, un šašlikam principā vajadzētu sākt jau marinēties, Oskar, kā šašliku marinē, buciņu šašliku marinē tu? Buciņu šašliku, man nāksies paņemt droši vien atsaldēt gaļu no pagājušā gada buciņa. Oskar! Nē, ja es pa šīm dienām, kamēr Kamēr Indols Montē raidījumu, es braukšu medībās, es kaut ko nomedīšu, bet es baigi neskriešu. Ņemot vērā, ka mūsu kolektīvā katram ir pa vienam buciņam, es gribu sagaidīt riesta laiku. Man stirnas gaļas pietiek, un es tomēr laikam paņemšu to, kas man ir vēl saglabājies. Okay. Man bija tur visi vienkārši, jo es gribu riestā dabūt savu āzi, bet tad ko es daru? Sagriez gabaliņu uz gaļu. Tu viņu atplēvo, visu tur tā pa skaisto, lai būtu. Jā. Tā forši. Sāls un peper, viš, ja, tur tā, pafeino. Tad es izmantoju, man tas patīk sīpolu izmantot. Sīpols, tas, kas viņu dara mīkstu to gaļiņu, ja, tad tā skāba. Mm. Un, kā man mācīja savulaik, tas jau bija cik gadus apakaļ, kādreiz mums bija tāds, braucām uz plenēriem, fotografēt daudz lietas interesantas, ja, un
Un mūsu skolotājs no Gruzijas bija. Mm. Jā, jā, jā. Un viņš teica tā, klau, dodiet, tagad mēs vakars mums, tur viss tā kā pienākās, es jums uztaisīšu šašliku. Nu, viņš taisīja citu gaļiņu, bet principu, es to pamatu principu atceros, un kas man, tā kā, ko es daru līdz pēc tam, es sāku to darīt, un īstenībā forši rezultātā. Ja tu ieliec ļoti daudz to sīpols, tur saliec ar to gaļiņu, un tad tu masē iekšā, tādī gaļā šos te sīpols, masē kārtīgi. Iespiedi iekšā, viss tā riktīgi, izmasē to gaļiņu smuki. Tas ir ļoti, teiksim, tas process. Nav vienkārši tu sameti un viņš tur ir, bet tu riktīgi izspaidi to sīpols, lai tā suliņa izdalās, lai viņa dabū, lai gaļiņa dabūtu iekšā to sīpolu, to skābīt, to suliņu riktīgi. Un tad tā gaļiņa kļūst arī feina un mīksta. Man nedaudz patīk arī ķiplociņu pielikt klāt, un sīpols un ķiplociņu man vienmēr ir patikuši. Tad es lieku olīveļu, šogad arī es likšu olīveļu klāt. Tieši olīveļu, nevis salspuķeļu, nevis kaut kādu citeļu, nevis rapšeļu, bet es vēl nepatīk. Pirmā spieduma olīveļu? Pirmā spieduma to salātiem. Jebkurā gadījumā cepšanā īsti jau it kā nav laba. Tāpēc es izmantoju vainu olīveļu, kas ir nu, tā kā paredzēta arī tagad cepšanai. Vainu olīvu, vainu vēl, jā, vēl var izmantot tā saucamo vīno kauliņeļu. Ja? O jā, mēs mājās virtuvē lietojam tikai vīno kauliņeļu un ļoti labi. Un tad es pielieku klāt vēl sojas mērķis. Nedaudz. Sālītim un pikantumam. Jā. Nu, principā sāla sākumā arī var nelikt, ja? Bet pipariņus, jā. Linda droši vien gāstu čilī. O jā. Es zinu, es nē, man čilī nē, paldies. Es lieku sojas mērķis. Un tad to visu vēlreiz izmasējam kārtīgi, iemasējam. Noliekam leduskapī un ir, lai stāv un gaida Jāņas. Jā, kaut kā tā ir mana recepte, es nezinu, tas ir tas, ko es gribētu uztaisīt. Vēl var man citreiz, ir diezgan vienkāršāks variants, vēl citu, bez masēšanas. Jā, vēl starp citu, lai panāktu to pikantu, ka es to pārtrauju, vēl citreiz arī pieliek pāris karotes medu. Jā, un tad var nedaudz, nedaudz čilī, bet jā, baigās tiem patīk tad saldi skā, nu ne skābi, bet saldi sāļi, tie visi tie ēdieni. Jā. Tas varētu baigi feina aiziet. Lūk, šāda bija mana recepte, bet kāda ir induļa recepte, to viņš pastāstīs pēc mazas pauzītes. Šā garām jaktei būt. Tā, Indu, tagad tavu recepti, zin kā, lai tad to siekalu varētu tecināt. Tā kārtīgi notecināt, pa cik rītdien jau. Un, principā, rītdien jau svēku, rītdienas, garās brīdienas, draugi, mīļie, arī mēs svinēsim, protams. Un Indulis arī iedos savu recepti, ja nu kādam sagribas kaut ko garšīgu uztaisīt. Jā, tad recepts buka šašlikam no manis. Tad gaļu rūpīgi atbrīvo no plēvēm, sagriež gabaliņos. Nu, viss tieši kā Oskaram, un tālāk sākās mazliet atšķirības. Kādu laiku atpakaļ televīzijas veikalā es iegādājos 9 minūšu marinātoru. Tāds ir vakuma tāds trauks, kurā saliek visu gaļu iekšā, garšvielas, izsūc daļu gaisa ārā un tad liek uz tāda veltnīša, viņš griežās pats. Smuki rūkdams un krakšķēdams mazlietiņi. Nu lūk, un tad gaļai mazliet sāls, mazliet piparu. Kārtīgi citrona sula no... Tad citrona sula to apilis? Jā, citrona sula. Okay. Un vislabāk man patīk svaigas garšielas no pašas siltumnīcas. Mazliet oregano, mazliet timjāna. Tas viss tādu fantastisku smaržu dod, jo tas viss nav kaltēts. Tas viss ir svaigs ar visām metriskām eļām, pat tiešo no... Piparmētru? Nē, piparmētru nē. Piparmētru? Nē, Oskar, piparmētru vakarā pie tējas piparmētru lapiņu un upeņu lapiņu, bet pie šašlika nē. Visu tātad ciet, gaisu ārā un ļoti ātri iemarinējās un nav jāmasē nekas gaļā ilgstoši. Masē tas ir process. Tas ir process. Jāsaprot, tas ir vēl galā. Ieliec savu pozitīvo enerģiju iekšā. Man kā Jāņa tēvam, patiešām Jāņa tēvam. Ir diezgan daudz arī citu pienākumu, ir jāpadomā par vainagu un sētas pušķošanu. Jāpasēž un jāielēj alus. Jā, bet ar alu uzmanīgi. Es pa bezalkoholisko. Jā, protams, šodien arī veikalā pirms ierakstis iegriezos un pāris pudeles bezalkoholiskā alus.
ja nu pēkšņi tomēr kaut kur ir jābrauc. Ja, nu, jebkurā gadījumā neaizmirstam, ja, ja noķers jūs ar kaut kādu nebūt slikto promilīti, ja ieroģi būs nos. Tas ir drusku vairāk nekā 0,5. Nu, jā, 0,55, tad būs baigās skaidrs. 0,51. Nu, pieņemsim. Tad medības jums beigsies uz ļoti ilgu laiku. Jā, nu, kaut kā tam līdzīgi. Bet, nu, to, ka 0,51, tad tu saproti, ka pēc, tad tu var aiziet vēl uztaisīt vēl kaut kādas papildus analīzes un vēl kaut kādas, nu, parastā tā robeža, un tad var iekrist. Bet var iekrist uz ilgu laiku un nemedīt to pašu buku. Jā, tāpēc, tāpēc labāk, ja medības jums ir sirdslieta. Bet alkoholiskais dzēriens. Nu, vai arī, jā. Seifs un alkoholiskais dzēriens. Bet tu jūs paši izlemiet, kā jūs gribat, un nebraucat. Un tajā seifā ielieciet arī automašīnas atslēgas. Jā, kaut kā tam līdzīgi. Vai ir iedodas sievietes, jūs aizvedīs pasam mājās? Nu, kaut kā tam līdzīgi. Jā, starp citu, savulaik strādājot Aizkraukas rajona avīzē, pēc Jāņiem bija tāda tradīcija, ka kopā ar ceļu policiju devos bieži vien reidos, un tas skats ir ļoti interesants. Blakus sēdētāja sēdeklī, kārtīgi vīri tā atlaidušies, vēl citam Jāņu vainagas galvā, un dāmas brauc, ka šņaks tieni. Nu, viņas jau palielam tā. Nu, viņas tā palielam nelietu. Tieši tā. Jā, viņas savus medniekus ved mājās. Jā, tā, Indola. Nu, nu. Kas mums kas, vēl kādi svētki mums būs pēc Jāņiem? Pēterdiena. Nu, labi, medniekiem pēterdiena tā es neteiktu, ka baigi jau. Jā, nu, ok, buksezona. Bet vienalga, Oskar, vai tu atceries tādu gadu, kad starp Pēteriem un Jāņiem Daugavai sal? Nē. Tiešām. Es atceros pagājušajā gadu. Pagājušajā gadu? Protams. Pagājušajā, tu gribi teikt. Starp Pēteriem un Jāņiem Daugavai sal katru gadu. Ja, starp Pēteriem un Jāņiem? Protams, no 29. jūnija līdz 20. No 29. Oskar, šis ir viens no tiem jautājumiem, uz kuriem vienkārši drusku vēl cauri. Šo jūs varat līgo vakarā izmēģināt. Izdosies vai, vai Daugava aizsals starp Pēteriem un Jāņiem. Jā, protams, ka aizsals. Starp 29. jūniju un 24. Okay. jūniju Daugava aizsals okay. katru gadu. Okay. Vai, vai tas ir būtu aptuveni tāpatās, vai, vai jūs varat pateikt, vai desiņas pieteksts starp Arnoldiem un Kšištofiem? No, apmēram tā. Nē, Oskar, es saprotu, uz kuriem okay. tu vilki. Jā, tu vilki jā, jā, mums ir uz laiku starp Jāņiem un vēl vieniem būtiskiem mednieku svētkiem pīļu medību sākumu. Jā. Tur pa vidu ir viena cita svētki. Jā. Pagājušajā gadu viņu nebija. Ne, divus gadus nebija. Un aizpagājušajā gadu. Un aizpagājušajā gadu, draugi mīļie, Minhauzenam būt. Minhauzenam būt un būt šogad Jūrkalnē. Skaistā vietā. Skaistā vietā, jūras krastā, un uz ko visi esat aicināti gatavoties jau šobrīd. Obligāti. Varat vaļā lapu minhausensfest.lv, tur ir visa vaidzīgā informācija, pieteikumi un ja, tā tālāk. Arī sekojiet, tā prasiet, rakstiet, gatavojiet savus kolektīvus, gatavojamies milzīgām festivālām, būs baigi forši, būs... Stāsta, ka Minhausens jau uz palvas cepurē ķemē un Ķemē. Un Jakobīna lūpas jau sāk krāsot. Un Minhauzens būs tieši tas pats, kas ieras. Nu, īstais Minhauzens. Minhauzens. Mums taču mums cita nemaz nav. Nav, tā kā viss notiksies, viss būs. Būs arī viena lieta, tā teikt, pacelšu to astu. Tā kā pats celšu. Draugi mīļie, visi. Baurosim. Būs Latvijas čempionāts Staldbriežu piebaurošanā. Atkal. Minhauzenā. Es ceru jaukām balvām. Par balvu fondu es arī izsludināšu par to, kāds viss notiksies. Minhauzenā būs, baurosim, vērtēsim. Pati galvenā balva, manuprāt, ir... Es domāju, ka pirmajiem trim brauciens uz nākošo Eiropas čempionātu piebaurošanā. Tā nav lielākā balva. Balva lielākā ir tad, kad tu mežā aizbrauc balvu, un tu saproti, kas notiek. Bet, tā kā Indulis teica, tiem trijiem pirmās trīs vietas brauc uz Eiropas čempionātu Staldbriežu piebaurošanā. Eiropas čempionāts notiek katru gadu kādā no valstīm. Un tas brauciens ir pilnībā apmaksāts. Draugi mīļiems nebūs, tā teikt, tie pirmie trīs uzvarētāji nemaksā neko. Nu, lai nav tā, ka, tagad es braukšu, un tagad man nav tur kaut kāda izdevuma. Nē, mēs braucam uz turien, tur viss ir pilnībā, ja? Visa ēdināšana, dzīvošana. Teicīgs skaists pasākums, katrā valstī tas notiek par savām. Nu, šogad Vācija bija, jā, nu, tā izklaide mums nebija, bet nu, relatīvi nebija. Mums bija milzīga izstāde, milzīgas halles, kuras vienkārši dienā varēja staigāt, bet nu, sestdien tāpat tam visam bija ļoti maz laika.
pat cik notika pats čempionāts ar tā kā pusfinālu, finālu, ja, pēc tam vakarā pasākums un tā tālāk, bet citās valstīs jau tā kultūra, kāda, teiksim, viņi parāda savu medību kultūru, kur mēs bijām Slovākijā, mēs bijām Ungārijā, pagājuši gan tāpat Baltkrievija, diemžēl ir ciet, bet nu, tur bija ļoti skaists arī pasākums. Šogad Vācija, nākamgad Čehija. Draugi mīļi, tad trīs no jums, kuri uzvarēs pirmās trīs vietas, dosies uz Čehijas. Čehija, Eiropas čempionāts staldriešu pieborošanā. Tā kā gatavojamies. Es pat būtu priecīgs, šausmīgi, ja, kā lai saka, ja katra komanda izvirzītu kaut vienu. Baurotāju. Izvirzītu, jā, un tas viens baurotājs, kaut viens no piecām komandām ierastos pie manis, jā, uz šo. Ja, nu, protams, ja man tur būs 70 baurotāji, tas būs ļoti jautri, bet jebkurā gadījumā, tad mēs tur baurosim līdz pat vakaram. Bet sekojot līdzi mums sociālais tīklos visur, tātad, un es izsludināšu drīz jau tātad, pieteikšanos uz Latvijas čempionātu staldriešu pieborošanā, gatavojam balsis. Ja nezinām, ko kā rakstiet man, es parādīšu, aizsūtīšu metodisko materiālu, pēc kuru varam mācīties. Tieši kā to darīt skatos, jo tur ir vairākas disciplīnas. Un tā ir tāda atsevišķa tēma, es domāju, ka nāks tuvāk, es vēlreiz šo te tā kā piesaukšu. Jā, jo gal galā Oskars ir Latvijas staldriešu piebarotāju kluba prezidents vai vadītājs. Vadītājs, sauciet kā gribiet, vienkārši cilvēks, kurš vada šo entuziasmu pilno pasākumu uz priekšu, jā, es arī, nu, tā kā šo klubu esmu radījis un braucu kā komandas vadītājs arī uz Eiropas čempionātiem. Tā kā visu izdarīsim, viss būs forši, mēs zinām, kas kā jādara, galvenais ir atrast foršu balsu tēmru un tad jau treniņi un rezultāts neizpaliks. Jā, un kā jau Oskars teica, ka tiešām medniekam lielākā balva ir iespēja parunāties ar briedi mežā brieža valodā. Un Oskars arī man ir mazliet uzsēdinājis uz trubas, ja tā var teikt. Un pagājušo rudenī bija mani pirmie mēģinājumi to darīt. Un tā bija fantastiska sajūta, ka briedis atbildēja un lēnām nāca. Un to pasauc, viņš atbild un tu saproti, ka viņš nāk, jo arvien tuvāk. Un tad atskanēja šāviens. Kaimiņš? Jā, es biju uz, praktiski uz klubu robežas un praktiski un es piesaucu briedi kaimiņu vednieku, viņš noteikti bija priecīgs par šo te momentu, ka briedis kapsils kaut kur skrēja. Bet sajūt vienalga forša. Ka nesanāk, zin kā citreiz, ka tu bauro un tad tas mednieks nāk pie tevis, vai ne? Tā kā jābūt draugi ļoti uzmanīgiem šajā jautājumā. Tā kā jā, Minhauzens, obligāti Minhauzens, Latvijas čempis, staldriešu piebaurošanā. Gan jau, ka tur būs vēl tās disciplīnas, to visu vēl parādīs. Mēs esam noilgojušies pēc festivāla. Es domāju, ka mēs tur arī jau piekdien brauksim prom, drožiem, svētdien vakarā vai pirmdien. Tā ir tāda feina lieta, kas ir atgriezusies atpakaļ. Un tā ir atpakaļ. ļoti latviska lieta, starp citu. Igauņam arī, jā, bet ne, viņš savādais. Es domāju vispār par Minhauzenu kā tādu. Kā tā ir ļoti latviska lieta. Un tā... Kāpēc? Tajā festivālā valda tāds jā. Medniecības gars un tāds, ka cilvēki gatavi palīdzēt viens otram, pieskatīt viens otru, lai viss ir okei. Okay. Atceros vienu no festivāliem, kur vienkārši nolēmām ar sieviņu apsēsties upes krastā drusku atpūsties un pienāca kāda cita sieviete, pilnīgi nepazīstama ar bērniņu, saka, man tur jāpiedalās, pieskatīsiet, man bērniņu ir atmiņos. Tad tā, ne? Jā, un... Normāli māte. Nē, bet nē, viņai ir jādodas kopien. Tieši tā. Viņa skaidri zina, ka šeit ir mednieki un ka viņi pieskatīs viens otru un bet tad pirmā tāda interesanta sajūta bija, tas to gan es atceros, kurā vietā tas bija Siguldā, bija tāda pielies pļau, kurā bija jānovieto automašīnas stāvēšanai. Tur bija beigi dubļi. Tur bija pamatīgie dubļi un mēs braucām ar tajā arī tādu pavisam mazu automašīnīti un vienā brīdī es saprotu, ka automašīnītes spējas beidzās. Lēnām es ar tādu izmisumu izspiežu sajūgu un domāju, ko tagad lai dara, to tās mašīnas pat izkāpt lāga nevar. Nu, neskatoties uz to, ka izspiesas sajūgs un izņemts no ātruma, auto sāka ripot. Vienkārši. Un es tās spogulīšos redzu, kad 5-6 vīri ir klāt, vienkārši bez aicināšanas, bez nekā paņem izstumu automašīnu. Kad tu skaidrs, ka mednieki? Tie mednieki, viņi jau vienkārši redz. Mednieki saprotās bez vārdiem. Bez vārdiem. Un ja šo sajūtu gribat izbaudīt, droši uz Minhauzenu. Jā, iekārtojamies smukās nometnēs un tā tālāk. Jā.
Tiekamies. Nu ko? Lādēji iekšā! Nu ko, dārgie draugi, pa Mīnhauzēm parunājam, par bukiem parunājam. Jā. Starp citu, par medībām runājam. Turpinot medību. Par to Jāņu buku. Nu, tagad es nomedīšu, kā parasti mēs varētu parunāt vēl, vēl vienu interesantu lietu, ko tad darīt, ja tas buks aizskrien. Līdzīgi tā kā tas kuilis, ja tā dāmai aizskrēja jā. Projām, vai ne, un viņa aizskrēja pēc vīra klāt, bet jautājums, vai jāskrien, tad ir vīram pakaļ uz mājām, vai tomēr jāskrien pakaļ kaut kam citam. Tā dāmai līdzi bija ne tikai vīrs, bet arī medības suns. Ko tad viņa varam suni aizskrēja vīram pakaļ? Nē. Pakaļ? Viņa aizskrēja pakaļ vīram un lai tas paņemtu suni. Un tad visi trīs devās atpakaļ uz mežu. Okay. Bet, ja gadījumā dzīvnieks aizskrien, tad tiešām labākais palīgs šā dzīvnieka atrašanā ir medības suns, apmācīts medības suns, kurš māk sameklēt asinspēdu. Bet citreiz gadās tā, ka arī to suni vajag sameklēt. Tā ka viņš aizskrien meklēt to... Asinspēdu. Tad viņš saprot. Vai arī viņš saprot, ka tas ir tālu, un tad tur grib redzēt, kur viņš atrodas. Jā, ir vairāk varianti, kā tas darbojas. Vai nu strādā ar suni pavadā, nu tad loģiski, ka pavadas otrā galā ir suns. Nu, jā, ir suns. Varbūt arī situācija, kad neizmanto pavadu, suns strādā bez šīs te pavadas, un tad ir lielisks ierīces, kas palīdz atrast suni, kur viņš atrodas, un saprast, kas īsti notiek. Un par to, kādas ierīces izmanto un testē Linda. Jā, viņa patestē šo šobrīd, to. Šobrīd nelielā sižetā. Un tā kā man šodien ir līdz arī sudis, tad vēl viena lieta, kas man ir līdz no GP S Pro, ir Garmin Sixna sunim. Šobrīd sunis ir siksnā pavadiņā, tāpēc, ka šajā laikā mežā to laist nav baigi labi, vienkārši bez nekontrolējamā veidā, bet šo es esmu testējusi visu pagājušo sezonu, mēs asinspēdu meklējām un arī ļoti sekmīgi atradām. Man ir mazā D5 siksna, tāpēc, ka es uzpamēģināju lielo un viņa vitā ristījās vienkārši ķieģeli kaklā. Līdz ar to mazai siksnai arī tas uzķeršanas attālums ir diezgan maz salīdzinoši, bet itā ar numurs vajag tālu projām neiet vienkārši ļauj sakot līdzi, ko suns dara, kā strādā un skatīties. Un vēl visvaršākais ir divas fīčas šim, kas man ļoti patīk. Tīpaši, ja sanāk kaut kādā tumsā vai ko meklēt, pirmām kārtām ir var ieslēgt lampiņu. Un viņš tā kā tāda lampiņa skrien pa mežu suni var redzēt vienkārši ar aci. Un otrs ir pīkstulis, nu skaņas signāls uz siksnu, jo man suņi ir iemācīti reaģēt uz skaņas signālu. Tas nozīmē, ka ja es nospiešu skaņu un tas nopīkst, tad suns patiesībā zina, ka ir jānāk pie manas tajai komandas šurp. Tas nozīmē, ka man tā kā trakai pa mežu nav jāskrēt un jāpļaustās, un zvēri nav jābiedē. Tas ir, nu, suns aiziet tālākā distancē un saproti, ka... Suni vajag atsaukt, nospieda pogu, siksni nopīkst un suns nāk atpakaļ. Bet ir suns, protams, jāpieradina, jāiemāca šī komanda. Un kaut kā tā. Tā es te pamedīšu. Te, kur arī mani suns atnāca. Ai, bišķiņ nokritījās. Kamēr piedodiet vēža, bišķi arī pūš. Tā mēs ar suni šovakar pamedīsim. Kata medī kaut kur bišķi tālāk. Pastīšos, es gribu nomedīt kaut kādu stirniņu, vai es gribu, vai es negribu. Nu, dubļi šausmīgākie suni. Varbūt tās meža cūku izdosies tumsā pavērot ar to uzliku. Jā, aizmirs bateriju banku. Bet nu labi, man ir vēl cita, ko patestēs un pēc tam pastāstīs par to arī. Mums iet labi, mēs pūšamies. Vajadzēja 3 dienas, lai izgulētos. Atvaļinājumā es neesmu principā bijusi 5 gadus, bet, nu, ik pa kādām laikām vajag kaut kur pazust mežā. Nezinu, kādas pekstiņas jums Oskars Rinduls sastāstīs, bet šis ir fantastiskākais laiks. Man šis laiks patīk vislabāk, kad daba ir pilnbriedā un viss maržo, un tas tā buciņa oranžā krāsa uz zaļā fona. Un tie
mazie smieklīgie kazlēni, kas staigā mamām līdz jau šur tur ir parādījušies. Un putnu čivināšana, tikai saku, vakar mēs vispār katru nosēdējām istabā, jo gāze vienkārši nereāli. Un šodien par šito te meža pielījušo dubļaino malaino ceļu man ir sanāca bišķiņ rodeo, jo sapratu, ja es bišķi nobremzēšu, tad būs jautri. Tad būs vajadzīgs traktors. Nu, redz, tā kā Linda arī starp citu izmanto Garmin Sixnu, ja, kuru var iegādāties te pat GPS Pro veikalā. Starp citu viņas, jūs kadrā neredzat, bet viņas pat blakus ir piezā slānī. Tā ir jaunas arī visādas. Respektīvi, man patīk tas, ka Garmin attīstās visu laiku. Jā, un tas nav tikai... Iet uz priekšu uz gadu. Tas nav no tikai navigātors automašīnā, tas ir arī navigātors pulkstenī un visādas gadžets un suņiem sikas. Kas tik tur gan nav? Kas tik tur nav, jā, bet to šeit uz vietas veiklātajiem es tā pārāk jau... Zika nesanāk pārāk daudz, jā, pārāk daudz, bet nu, jebkurā gadījumā... Reklamējot vien tikai. Nē, nu, jebkurā gadījumā, jā, raidījums kopā ar GPS Pro, mums jāsaprot, ka mednieki arī šeit var atrast ļoti daudz foršas lietas. Tieši, nu, kas ir saistīts ar tādu elektroniku, ja vairāk ieroči te nav, bet te, jā, bet te ir tas visi tie aksesuāri, kas ir nepieciešami medniekam ikdienā, ja, kurus, teiksim, okay, nu šeit nav ieroči, te nav munīcijas, bet te ir tās visi tie nepieciešamie gadžeti, kurš starp citu arī hobī var pārklāties, nu, piemēram, binokli. Labi binokli tu var vērot tikai dzīvnieks, arī putnus. Jā, protams. Kaimiņas pelogu, zin, vēl kaut ko. Meitenes pludmalē. Meitenes pludmalē. Nu, kas, kur ar tuvāks. Respektīvi, jā, tā kā tā, nākie ciemos, te visi forši. Tā. Nu ko, pārlādējam. Oskar, tu man te moki visādiem jautājumiem, šodien es arī tev vienu tādu delikātu jautājumu uzdošu. Nu, es padomāšu, jā. Nu, tu tā padomā. Bildēt, jā. Nu, nu. Katrā gadījumā situācija, pēc vienkārši tu sēdi medību tornītī. Sēžu. Gaidi tā kā varbūt Jāņu buku, bet šis nenāk. Atnāk kas? Un atnāk, piemēram, lapsava ienacums. Mm. Ko darīsi? Medīsi vai tomēr gaidīsi, ka atnāk stirnās? Nu vai mežacūka? Man ir bijusi šāda situācija. Starp citu, tieši precīzi šāda situācija man personīgi bija tad, kad es nomedīju savu vienu no pēdējām vispār. Tā bija pēdējā cūka. Meža cūku, kur es nomedīju tieši pirms Āfrikas cūku mērs pārnāca mums pāri. Tur bija tieši novērojama cūku migrācija tajā brīdī, jo mums bija nenormāls daudzums platībās ar meža cūkām, kuras vienkārši taisnā vīlē, nu, tā kā gāja kaut kur projām. Nu, laidās. Laidās, reāli laidās projām, jo bija tā, ka hop, pēc nedēļas un nebija neviena cūka. Bija tāds hop, un tevi tā, ka tu vienkārši nesaproti, mēs sēžam piecos torņos un tur iznāk bar pa 30-40 cūkām, un tad pēkš, hop, tā. Un nav nekā. Es nomedīju toreiz vienu cūku, un tas bija tieši interesanti. Es tagad sēžu, un arī tas vakars. Un es domāju, tā, viņam šiten iznākt, viņam arī tur iznākt. Un te var iznākt, nu, uz lauku, uz maliņu. Tur tieši laukam pa vidu, mums ir tāds milzīgs grāzs, grāvu galā tūlums, forši sēdi, un tur apkārt viss baigi labrēc. Vēja vēl labvēlīgi, un viss. Un tagad arī vakars iet jau uz galu. Nā, un es skatās, ģenocuņi ņemās tur, nu, divi tādi. Nu, tā kā tagad iet un kaut ko urkšķi un murkšķi, un viņš mani ieraudzīja, un tā viņš kaut ko tur pamurkšķi. Un es tu vēlas, un tagad, nu, ko man tagad darīt? Tagad tevi nomedīt. Jā. Un tam man tās cūks tagad neatnāks. Nu, viņas var neatnākt, ja viņas ir blakus, ja viņas te kaut kur ir. Tāpēc, ka drīz jau jānāk, un principā pēc tā pulkstenis, nu, uz to krēslu, un viņām vajadzētu parādīties. Bet ja es tagad dēļ šitā te nomedīšu, nu, faktiski dēļ viņa pazaudēšu tā kā cūkmedības, nu, ko tam man tā kā īsti darīja. No. Un tad es sapratu īstenībā, ka nemazam tik traki ar ienocuņiem vismaz nav. Viņi šausmīgi ziņkārīgi un tādi, es teiktu, nedaudz bezkalnīgi dzīvniecīgi. Nu, no, tā. Jā. Ja? Un tur bija tā, ka, okay, draugi, es zinu, jūs te esat, jūs te būsiet. Pēc jums es vēl tā kā atnākšu, bet tajā brīdī izlīd ārā meža cūks. Bet viņi saka, ka izlīd ārā kur? Izlīd ārā 400 metrus tālāk, tā mans mašīnas virzienā. Tieši pie mašīnas faktiski iznāk. Viņi vienkārši gribēja ar Oskaru mašīnu braukt, lāpties no Āfrikas cūku mērķi. Jūs aizēju šitien iznākt, jūs iznācāt tur. Tādī galā es domāju, tā, ko man tagad darīt? Vien man epizode jau tāda bija, ka es līdu. Līdu vienu vakaru, tieši arī neilgi pirms tam es līdu viņām klāpu.
klāt pa labību, vēl gaišs bija, bet nu viņas ļoti neveiksmīgs vējš bija, novodu un aizskrēja. Un tagad es domāju tā, nē, es neatstāšu šito vietu. Gaidu, varonīgi skatos, nu, skatīšos, kas notiek, kāda ir tā situācija, vai viņas tur ņemsies vai neņemsies. Un tur bija tā, ka šitā ir labība, bet tur ir pļāva, bet tur atkal ir fejns. Faktiski tā pļāva ir tāda slavena ar tiem kāpuriem, viņi tur visu laiku roktos, tad ir visādas kāpuriņas, tur garšo, viss tur ir. Varbūt tās tur ir trifeles, es nezinu, vēl kaut kas ir. Trifeles, varbūt tur lielo rubli var nevis meža cūkas. Ļoti iespējams, respektīvi viņas tur ļoti ir iecienījuši to vienu vietu. Un tieši tur viņas arī izgāja, un tur arī sāka kaut ko rakties, bet tā vietā, lai tur palikt un raktos un ņemtos, skatos binoklī, ka viņas un tās vadošās, un tie sīkie tur tā kā skrājuma papu, bet tāda viena vadošā, tā viņa vienkārši tādā taisnā vīlē, kaut ko tur tā kā savāca kaut ko un iet prom. Un tas ir pļāviens, jūs esat iznākuši tā kā pavakarēt vai, ko jūs tur esat iznākuši darīt? Un tad es sapratu, ka jā. Viņas iznāca vienkārši Oskaru pakaitināt. Pakaitināt, bet jebkurā gadījumā tā bija novērojuma migrācija, kā es pēc tam sapratu, jo viņas taisnā vīlē vienkārši šķērsām pāri labībai, pāri visām tām pļavām, vienkārši devās projām. Un tad tas bars devās man garām, es izvēlējos vienu pērniķi, nomedīju, plaukt, zādēls pa gaisu, ragi dūņās, tā teikt. Ko ienats suņi? Klausies tālāk. Un tagad viņi mēs tur nokrīt, tāpat kaut kā 20 metri no torņa, 30, nu tā, plus mīnus tā krēslo. Un tagad tas ienots suns, nu, tagad kas notiek? Viņi tur ir nokritus, nu, miers, es jau daru uzreiz nelec un neskrienu, skatos, kas notiek, varbūt tās vēl kāda cūka apstājās, vēl kaut ko. Tagad tas viss tā smuki norimies ir, cūks ir aizskrējuši projām, viss ir aizgājis, viss, nu. Tagad varētu līst lejā. Un tādā brīdī, kad es jau esmu saņēmies, domāju tā, nu, varētu tā kā sataisīties, līst lejā. Skatos, man tur tā zāle tā, zin, tā vēl kustās, ja? Un skaties tagad tā. Ja, nu, suģi teica, un tagad hejā, tā, hejā, vakariņas. Vakariņas, viņi tā tieši tādā taisnā vīlē, uz to man meža cūciņas tā, jau paga, kas te tagad... Kamēr Oskar stornīt, jā, atri mēģināsim aiznest. Jo, zin, kā acīm redzot arī, nu, asins smarža, nu, viss, tas vējš bija tāds. Tieši, jo vējš, es saku, viņš bija labvēlīgs man, viņš bija tieši tā kā no meža cūkām uz mani. Un tad attiecīgi, jo ienot man bija aiz muguras, tad tur visi ienot suņi. Es atvainojos, jā. Un tieši taisnā nav vīlēs tā. Pagas, tā kā nesapratu. Klāt. Un viens nomedīja arī to. Tā kā man bija... Otrs aizlaidās, jā. Bet es viņu dzirdēju pēc tam. Viņš tur kaut kur jau ņēmās un tā, jo, nu... Tā kā tādī brīdī man sanāca nomedīt uzreiz vienu meža cūku un ienot suņi. Un tā es sapratu, ka... Teiksim, tas bezkaunīgais dzīvnieciņš, viņš no tā šāviena tik traka, nu vismaz tādī brīdī viņš nenobijās, jo viņš ļoti skaidri zināja, ko viņš grib. Tikaiši pasaļot. Loģiski, viņš grib vakariņas. Viņš grib vakariņas, jā. Tā kā sanāca man nomedīt uzreiz gan meža cūku nomedīt, gan bišķi paregulēt plēsēju skaitu. Jā, bet es domāju, noteikti ir jāmedī šeit plēsēji, ja viņi ir, un tas palīdzēs izdzīvot. Visiem tiem dzīvnieciņiem, kurus mēs patiešām arī vairāk vēlamies redzēt medību platībās galvā. Jā. Zaķu medības ir ļoti interesants, tikai tad, ja ir zaķi. Jā. Un lapsas un ienacis viņi gādā par to, lai viņi būtu mazāk. Nu, viss ir atkarīgs, arī, nu, redz, ja mēs runājam par to medīt vai nemedīt vasarā, ienacis un vai laps. Ja? Viss ir atkarīgs no pieejas un no tā blīvuma to dzīvnieku. Ja? Ja tavs mērķis ir iegūt lapsādu, piemēram, arī... Nu, nē, tad viennozīmīgi ir jāmedīt. Tad mēs meklējam, kad ir forši akots, ja tādējādi jūs gan regulējat plēsēju skaitu, gan tu iegūsti tīri. Jā, bet, ja, teiksim, šī lapsu populācija vai ienacuņa vai kāda cita plēsēja populācija ir ļoti liela un medību noteikumi to atļauj medijiem. Ja tu atceries sarunā, iepriekšējā sarunās, kad mēs runājam ar Kristoferu Klausenu, piemēram, ja, ka mums bija intervija, mēs viņam arī uzdevām šo jautājumu, kā tur ir, nu, kad tu medības foršāk, ko tu dara tām ādām, viņš ne, mēs neko nedara ar ādām, vienkārši tās lapsas ir tik nenormāli daudz. Mēs vienkārši viņus medījām, tāpēc, ka viņus ir jāmedī. Tieši tā. Mēs vienkārši viņus nomedījām, apmedījām un viss. Mēs neko nedarām ar to labs. Nē, nu viņš saka, labākās, skaistākās, jā, tu uztais ādas, bet principā tu vienkārši viņus medī. Nu, rezultāti ir, es domāju, ka daudz, kas pamedījuši plēsēs, saprot, ka parādās arī tur putni, tie paši stirnēni, viņiem ir izdzīvot daudz vieglāk, ja šī laps populācija ir mazāk un šī slodze uz stirnēniem nav tik liela, nu, no laps vietas puses. Redzēsim, kā tagad būs slūši, jo mēs nemedījām, ne?
Jā. Vai ne? Tā kā būs daudz būs varības. Interesanti. Jā, un būs interesanti. Šau garām jaktei būt. Nu ko, dārgi draugi, lēnām, lēnām mēs beigsim, lēnām super, nevis lēnām ir jau pietuvojušies svētki, līgo svētki, kur mēs ar citu atkal pēc Covid visiem šiem te dīvainiem gadiem varēsim diezgan normāli svinēt. Jā, es ceru, jau, jau rītā ir līgo vakars. Līgo, līgo, sveicien līgām un jāņem, noteikti jā. Arī no mūsu šauj garām komandas. Būs forši svētki. Uzvedieties godīgi. Lai varam tikties atkal mežā uz medību taks. Jā, tad vēlreiz, ja jums patīk šī epizode, neaizmirstiet, mums ļoti svarīgi spiežiet laikus un izplatiet mūsu izplatījumā, rādiet saviem vecmāmiņiem, draugiem, onkuļiem, tantēm, visiem, citiem radiem paziņām, kam ir interesi par medībām un medību tēmām. Neaizmirstiet uzspiest zvaniņu, lai zinātu, kad iznāk jaunākās epizodes un citi jaunumi mūsu video kanālā. Jā, obligāti ierakstīt komentārā, starp citu ar tām receptēm, ierakstīt recepts un uzrakstīt vēlreiz, kā es teicu iepriekš, komentāri ierakstīt, kāda ir jūsu panākumi šajā buku sezonā, kāda ir atziņa ir, kas nav. Starp citu, jā, recepts, ierakstīt kādu foršu recepti, kā jums liekas, mēs ar Indulu padalījāmies. Jā, varbūt ir jums kāda interesanta šašlika recepte. Jā. Ar ko jūs labprāt padalītos, jo gal galā pēc jāņem nāk pēterdiena, pēc tam daudz brīvdienas visu vasaras garumā. Jā, pēc tam ledus. Un arī Minhausenā var taču vakarā uzcept šašliku. Jā, gatavojamies Minhausenam. Par mēslošanu mežā droši vien pateiks Linda atsevišķi. Atsevišķi. Bet mēs no jums atvedamies. Paldies, ka esat kopā ar mums. Tiekamies pēc svētkiem. Es nezinu, kā mums sanāks ierakstīt, vai sanāks vai ne, vai būs ekstra vai attālināt, bet jebkurā gadījumā tiekamies nākamajā epizodē. Esiet godprātīgi mednieki. Šaujam garām. Šaujam garām. Jaktei būt, tā teikt. Un vēl daži vārdi no Vēl daži vārdi no Līnas, un mēs atvedamies. Atā. Atā. Mēs sēžam uz suni, vērojam dabu, testējam visādus rīkus. Man ir termokrūze ar milk coffee no military shop un atceramies, ka 1% no visiem ienākumiem nonāk pie Latvijas armijas veterāniem. Garšīga kafija ļaus man šodien baudīt medības ilgāk, ja ne ar kofeīnu, tad vismaz ar siltu dzērienu, jo termokrūze siltuma tur patiesībā diezgan ilgi. Tā kā dodaties uz military shop pēc fantastiskas kafijas un atbalstiet Latvijas kara veterānus. Nu ko? Mēs medīsim, jūs pieapājiet, klausieties, lai jums forša nedēļa, un tad jau atkal tiekamies šaujam garām, un galvenais, nemēslojam mežā. Ņemamies nost. Masts beidzies.